un dienas Anastasija Bobiča. Latvijas futbola izlase oktobrī spēlēs pret Grieciju un Grūziju. Latvijas futbola izlase 8. oktobrī bez 15.10. izbraukumā Grieķijā spēlēs pret Grieķijas izlasi. Un šo spēli varēs tiešraidē redzēt Latvijas televīzijas 7. kanālā ar kreipanu komentāru. Savukārt Rīgā Skonto stadionu Latvijas futbola līdzjutēja 12. oktobrī 18. vakarā varēs redzēt Latvijas izlases maču pret Grūzijas valstsvienību. Puikam patīk spēlēt, ja ir meitenes tribīnes, un vispār tribīnes ir pilnas, jo, kā zināms, savai skatītāji tribīnes ir kā 12. spēlētājs. Neskatoties uz dregno laiku, jāsaģevies silti. Un stadiona kafejnice sola sagādāt ar siltu teju un bujonu. Nāc un atbalst! Biļetes ir bilšu servisa un visa informācija www.lff.lv. Spēlēt futbolu!